Grupa Very Cool People ir ieradusies pie mums un Ilze. Ilze noteikti zinās stāstīt vairāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, arī skatītāji! Šajā rītā grupa Very Cool People pie mums ir klāt un atnesuši savu jaunāko singlu, kas saucās Plastmasmeņas. Labrīt! Labrīt! Ceru, ka esat izgulējušies un jūtaties labi, bet es teikšu godīgi. Izdzirdot vārdu Plastmasmeņas, man pirmā asociācija, vai tas ir kaut kas līdzīgs cūkmenam? Tas ir pretējs. Tas ir vilens cūkmenam. Tas ir ienaidnieks cūkmenam. Un cūkmenis bija par labo, plastmasmeņas ir par slikto. Un mums vēl viens labais varons ir Liepiņkungs. Un ja mēs tā nopietni ķeramies pie šīs dziesmas, tad kā jūs nonācāt līdz idejai radīt kaut ko tādu? Vai jūs esat tie videi draudzīgie? Vai tam ir bijis kāds cits iemesls? Nu, tur ne tikai par vidi, tur ir par arī attiecībās plasmas cilvēku savstarpējās un plasmasu kā ēdienā, ko mēs izmantojam. Un tas ne tikai vidi ir viens no aspektiem, bet vairāk tas ir pa vispār kopēju plasmas ietekmi uz mūsu veselību un uz to mapīti, ko tu tur ir rokās. Paslēpšu. Bet arī tagad fonā varam redzēt jūsu videoklipu, un es domāju, ka daudzi noteikti var savilkt paralēles arī ar sevi, kaut vai sēžot. Šobrīd redzam Ziemassvētku galds, kā cilvēki pauda Ziemassvētku katrs savā gadžetā. Jā, un cik tad viegli vai grūti nāca šis videoklips pati dziesma, un kāds bija šis tapšanas process? Klipam bija process tāds, kad mēs uzrunājam septiņas dažādas, izdomājām es, Laura un Oskars septiņas dažādas stāstiņas, un tad mēs uzrunājām dažādas video māksliniekus. Madara beigās uztaisīja fantastiska animācija, īstenība animācija mums tāpa pirmā, un pēc tam arī Arvis Belovs un Valdis Grūmiņš un arī mūsu pašu leģendārais režisors Kventins Oskars Ozoliņš. Un šī ir trešā dziesma no jūsu topošā albuma. Sakiet, kādi plāni turpmāk? Cik tad raiet jums iet? Cik tālu vēl palic līdz finišam? Nu, Laura, kā ir? Cik tālu ir līdz finišam? Ne, kad es domāju, ka kaut kur starp izsludinātiem koncertiem, kas būs aprīlī, un šo singlu kaut kur varētu parādīties vēl kaut kas. Un kurās vietās jums tiek plānoti koncerti? Mums tiek plānoti Jelgavā, sāksim ar Jelgavu, jo un pēc tam mēs braucam uz Liepāju. 19. mēs esam aprīlī Jelgavā, 20. aprīlī mēs esam Liepājā. Un tad pēc Liepājas koncerta mums ir 10 dienu pauze līdz Rīgas koncertam 30. aprīlī. Nu, jo kas notiek Liepājā, paliek Liepājā. Un kas notiek Rīta panorāmā, tas arī paliek Rīta panorāmā. Bet tieši tā. Šobrīd tad došu vārdu jums un lai skan. Oh,
Ieraudzīju studijā producēs plasmasu pliekanu kartas un Nemokšies kalpo taisni maziņi visiem būs ļengūt Nelaminēšu neko cervēsi Plasmas pliekanu